Labdien, mīļie! Mēs šodien esam Varšavā, un tā esmu saticis brāli, kurš ir piedzīvojis Dieva žēlstību, svētību, pilns ar pateicību viņam par to, ko viņš ir darījis. Un arī es teicu, ka to, ko jums ir tur kaut kur tumsā, ir kaut ko teikuši klusībā, mums ir jāiet, mums ir no jumta jāslim, tāpēc šodien mēs gribam runāt par to, ko Dievs ir darījis. Arī Aleksandrs pastāstīs jums vēl par tām liecībām, kādas viņam ir bijušas dzīvē, kas viņu ir stiprinājuši un arī šodien stiprina mūs. Хороший язык латвийский. Jā, brīnišķīgi ļoti ir latviešu valoda. Приветствую вас, дорогие друзья. Es jūs sveicu, dargie draugi. У меня есть цель. Man ir mērķis. А я хочу засвидетельствовать. Es gribu liecināt. Верю, что такие проблемы могут быть и у вас. Es ticu, ka tādas pašas problēmas var būt arī jums. Потому что наша жизнь, она такая непростая. Tāpēc, ka mūsu dzīve, viņa nav nemaz tik vienkārša. И в ней надо бодрствовать. Un viņā jābūt ir modram. Ну, когда ты знаешь правду и бодрствуешь, это хорошо. Kad tu zini patiesību un esi modrs, tad tas ir labi. А когда ты не знаешь или тебе говорят неправду? Bet kad tu nezini, vai nu tev saka nepatiesību? Советуют неправду. Tev iesaka nepatiesību? По-любому придут проблемы. Un tu zini, ka tad arī atnāks problēmas. Когда я уверовал в Господа Иисуса Христа. Kad es nācu pie ticības uz Jēzus Kristu. Но я люблю говорить, когда Бог нашёл меня. Es, protams, mīlu teikt labāk tā, kad Dievs man atrada un atveda pie sevis. Я попал в центр реабилитации. Es nonācu reabilitācijas centrā. Прошёл весь курс. Un izgāju visu šo te kursu tur. И у меня возникло большое желание примириться со всеми. Un man atnāca tāda liela vēlēšanās, lai samierinātos ar visiem. И больше всего я хотел примириться с женой своей. Un visvairāk es gribēju samierināties ar savu sievu. На то время мы были муж и жена. Uz to laiku mēs tā kā oficiāli bijām vīrs ar sievu. И до моего умирования она оставила меня и ушла жить к своим родителям. Bet pirms šī notikuma, kad es kļūtu ticīgs, viņa mani atstāja, viņa aizgāja dzīvot pie saviem vecākiem. И мне так хотелось приехать и рассказать, что я другой человек. Un man tā gribējās atbraukt pie viņas un pateikt, ka es tagad esmu jauns cilvēks. Я уже не злой, я es не плохой, я хороший. Ļauns, es esmu tagad labs cilvēks. И я понимал, что нужно с ней поговорить, и я приехал к ней. Un es sapratu, ka man ar viņu jāparunā, tāpēc es pie viņas atbraucu. Она была тогда в то время на работе. Un tanī laikā viņa bija darbā. Я пришёл к ней. Es pie viņas atnācu. Она очень перепугалась. Viņa bija ļoti pārbijusies. Она говорит: "Не приходи, я не хочу иметь с тобой ничего общего". Viņa teica, ka nenāc, es neko negribu ar tevi kopīgu. И я пойду разведусь с тобой. Es iešu un es izšķiršos ar tevi. Для меня это был сильный удар. Un priekš manis tas bija ļoti liels trieciens. Когда я был плохой, мы как-то жили. Kad es biju slikts, tad mēs kaut kādā veidā dzīvojām. А сегодня в своих глазах я был очень хороший. Bet tagad šai laikā, kad esmu labs savā sacīs, es jau lasu Bībeli. Я молился Богу, и я видел, как Бог обрезал мое сердце. Lūdzu Dievu un es redzēju, kā Dievs apgraizīja manu sirdi. И я начал с ней говорить, и её запрошувати на водне крещение. Un es sāku ar viņu runāt un aicināt viņu uz ūdens kristībām. Вот, я говорю, приди, посмотри, я хочу вступить в завет. Atnāc, paskaties, es slēgšu derību. Я хочу свою жизнь присвятить Богу. Es gribu savu dzīvi atdot Dievam. И вот в тот день она пришла. Un tai dienā, kad viņa arī atnāca. И она говорит: "Послушай сюда". Un viņa saka: "Klausies". Я вижу между нами большая пропасть. Es redzu, ka starp tevi un mani ir liela aiza. И когда ты сделал акт водного крещения? Un kad tu slēdzi šo te derību caur ūdens kristību? Эта пропасть стала ещё больше и отдалила нас. Es ieraudzīju, ka šī aiza palikusi vēl lielāka, viņa vēl vairāk ir mūs atdalījusi. Она начала плакать и говорить: "Мы никогда не будем вместе". Un viņa sāka raudāt un sacīja: "Mēs nekad nebūsim kopā". А я сказал: "Я буду молиться, и мы будем вместе". Bet es sacīju, ka es lūkšu un mēs būsim kopā. На это время я читал Библию. Он уж то лайка сласи Библию. Я пришёл к месту писания, где написано, в каком призвании ты призван, в таком и оставайся. Он es lasī Bibliju un nonāc līdz tai raksturītai, kādā veidā tu esi aicināts, tādā aicinājumā arī tu paliec. И в этом контексте Библии говорится о браке. Un šai Bībeles kontekstā, par ko tur ir runāts, ir par laulītāju 1. Korintiešiem 7. Nodaļa. И слово Божие убедило меня. Un Dieva vārds mani pārliecināja. Что будет так, как сказано в нём. Ka būs tā, kā ir rakstīts. И когда я читал Библию. Un kad es lasīju Bībeli. Меня пришло відвага и смелость. Man atnāca tāda pārliecība un drosme. Молиться и веровать. Lūgt un ticēt.
Слове Божьему написано. Dievu vārdā ir teikts. Веруй в Господа Иисуса Христа, спасёшься ты и весь твой дом. Uz kungu jēst, tad būsi glābts tu un viss tavs nams. Эти обещания Бога. Un visi šie Dieva apsolījumi. Дали мне веру и надежду. Ir devuši man ticību un cerību. И я благодарю Бога, что его слово есть живое действие. Un esmu pateicīgs Dievam, ka viņa vārds ir dzīvs un spēcīgs. Никто в то время не мог меня поддержать и вдохновить. Uz to laiku neviens man nevarēja man tā kā atbalstīt un iedvesmot. Люди когда говорили, что всё будет хорошо, я всегда говорил: "А где основания?" Un cilvēki man daži teica, nu, viss jau būs labi, bet es domāju, nu, kur tad ir pamats tam, ko viņi man saka? Откуда вы знаете, что жена вернётся ко мне? Nu, kurienes jūs vispār zināt to, ka, nu, sieva var atgriezties pie manis? Или у вас есть уже опыт? Vai jums jau ir kaut kāda pieredze tanī? Вы даёте мне 100%? Jūs man varat iedot 100% garantiju? Все разводили руками и говорит: "Нет". Visi ar rokām tā kā izvērs un saka: "Nu, nu, mēs nevaram". Но в моём сердце было большое желание молиться и искать волю Божию. Bet manā sirdī bija ļoti liela vēlēšanās lūgt un meklēt Dieva gribu. И через эти обещания Бог укрепил моё сердце. Un caur šiem te apsolījumiem Dievs stiprināja manu sirdi. Я уже верил только одно. Es ticēju tikai vienam. Я женой буду вместе. Es zinu, ka mēs ar sievu būsim kopā. Многие люди опускают руки и сдаются. Un, ziniet, daudzi cilvēki nolaiž savas rokas un padodas. И они опускают тот момент об воле Божьей на свою жизнь. Viņi palaiž garām Dieva gribu uz savu dzīvi. На свой брак. Uz savu laulību. Я благодарю Бога, что он меня пореконал. Es esmu ļoti pateicīgs Dievam, ka Dievs man ir pārveidojis. Я молился полтора года. Es lūdzu pusotru gadu. Но перед этим она пришла и сказала: "Я с тобой развелась". Pirms šī notikuma viņa atnāca pie manis un sacīja: "Tu zini, ka es esmu laulību šķīrusi". Я говорю: "Как ты развелась без моего согласия?" Kā tu esi izšķīrusies bez manas piekrišanas? Она говорит: "Я пришла к судье и рассказала ситуацию". Es viņu saka, atnāca pie tiesneša, pie soļa un pateica, ka, kāda mums ir situācija. И судья говорит: "Я не могу тебя развести". Un tad šis tiesnes sacīja, ka es nevaru tevi izšķirt. Мне нужно выслушать другую сторону. Man vajag izklausīt arī otru pusi. Она начала упрашивать его. Un viņa tad ļoti palūdza viņu. И он говорит: "А кто это?" Un tad viņš pajautāja: "Kas tas ir?" И когда моя жена назвала меня, как меня зовут и фамилия. Un kad viņa nosauca manu vārdu un uzvārdu. Судья говорит: "Я его очень хорошо знаю". Tad šis soļs sacīja to, ka es viņu ļoti labi pazīstu. Я не раз его судил. Es nevien reizi viņu biju tiesājis. Как ты могла с ним жить? Kā tu vispār varēji ar viņu dzīvot? Конечно, я тебя развел. Protams, tur mierīgais es izšķirs. Un tādā veidā mūs izšķīra. Для меня это был большой удар. Un priekš manis tas bija ļoti liels trieciens. Я тогда ещё не понимал Бога. Un uz to laiku es vēl nesapratu Dievu. Я на это имел познание Бога, что Бог хороший и всё сделает. Un es uz to laiku biju pārliecināts, ka Dievs ir labs un viņš jau visu jau sakārtos. Бог имеет свой мотив и имеет свой план. Un ziniet to, ka Dievam ir savi nodomi un savi plāni uz mūsu dzīvi. Он работал не только над моим сердцем, а над сердцем женой. Un ne tikai Dievs strādā virs manas sirds, bet arī virs viņas sirds. Он спас меня, но он хотел спасти мою жену. Un viņš bija glābis man, bet viņš gribēja glābt arī manu sievu. Я очень сильно разочаровался. Un es biju ļoti vīlies. Я приехал в центр реабилитации. Es atbraucu reabilitācijas centru. Мне ничего не хотелось. Man neko negribējās. Я не понимал, почему Бог допустил этому. Un es nesaprotu, kāpēc Dievs tā ir pieļāvis, lai tas notiek. Но его любовь, Божья любовь. Bet viņa mīlestība, Dievišķā, она была очень сильна. Bija ļoti spēcīga. И у меня пришла мысль. Un man atnāca doma sākt lūgt arī naktī. Я вставал с 3 до 4 ночи. Un no 3 līdz 4 naktī. И я молился. Es sāku lūgt. И знаете, к тому, как я молился? Un zini, kad es sāku lūgt. Знаете, как человек, я еще и ездил своими силами и хотел что-то решить. Es lūdzu, un es arī tomēr braucu ar saviem spēkiem, domāju, nu es viņu tā kā pielauzīšu. И когда я приезжал к ней и разговаривал un, с ней. Un kad es braucu pie viņas un es ar viņu runāju. Я не понимал, почему еще хуже отношения стали. Es nesapratu, kāpēc paliek arvien sliktāk. It kā vairāk es cenšos, bet paliek sliktāk. К ней приходили друзья. Pie viņas nāca draugi. На работе. Uz darbu.
И они все говорили, чтобы со мной не жить, потому что я очень плохой человек. Viņi teica, viņai nedomā dzīvot ar šo te ļaundari, nu, jo ļoti ļauns es biju. И после того, как я пришел к Богу, bet pēc tā, kad Dievs mani bija glābis, в молитве, lūkšanā, я понял, es sapratu, что я есть проблема, ka es esmu tā problēma, Бог не может ничего сделать, потому что я мешаю. Es sapratu, ka Dievs neko nevar izdarīt, tāpēc, ka es tam darbam traucēju. Я пришел в молитву, поднял руки и говорю: «Бог, я сдаюсь». Un es lūkšanā pacēlu, kad es to sapratu, pacēlu rokas un es teicu: «Dievs, es padodos». Прости меня, гордого человека. Piedod mani lepno cilvēku. Что я хочу все сделать своими силами. Ka es visu gribu izdarīt ar savu spēku. Я эту проблему отдаю в твои руки. Es šo problēmu atdodu tavās rokās. И я верю, что все возможно тебе. Un es ticu, ka viss tev ir iespējams. Потому что я нашел место из Библии. Tāpēc, ka es atradu rakstu vietu. Где написано: Богу все возможно. Ka Dievam ir viss iespējams. Если Бог говорит, он отвечает за свои ja слова. Ja Dievs kaut ko saka, viņš atbild par saviem vārdiem. И я уже убедился в своём жизни, что он живой и действенный. Un es jau nāc pie tādas pārliecības, ka viņš ir dzīvs un viņš darbojas. И тогда Бог начал работать над её сердцем. Un tad Dievs sāka darboties pie viņas sirds. Над её окружением. Par arī viņas apkārtni. И все эти люди, которые говорили, чтобы она не жила со мной. Un šie cilvēki, kas iepriekš teica, ka lai viņa nedzīvo ar mani. Они как бы сговорились и начали говорить наоборот. Un šie cilvēki tā kā būtu sarunājuši, viņi sāka pēc laika runāt pavisam pretēji. И они встречали ее и говорили: «Слушай, твой муж стал хорошим человеком». Viņi satiekot viņu sāka teikt: «Tavs vīrs ir izmainies, viņš ir kļūst labs cilvēks». И они ее достали. Un viņi tā kā visi viņi jau dabūja, kā saka, noveda tā līdz tādai kondīcijai, ka... Через то, что я молился и просил молиться другие церкви. Un caur to, ka es lūdzu un arī lūdzu citiem, lai lūdz. Мои друзья тоже вставали ночью, молились, и мы постились за это. Un man draugi arī sāk celties naktī un arī gavēt par šo te problēmu. Также постились и за другие проблемы. Un arī lūdzu par citām problēmām. Но и эту проблему тоже. Bet arī par šo problēmu, protams, arī. Я верю, что от Бога ей пришли мысли. Un es ticu, ka no Dieva viņai bija sūtītas domas. И она подумала, если начальник полиции... Un viņa sāka domāt, ja policijas priekšnieks... Скажет, что я изменился, то она поверит. Sacīs to, ka es esmu izmainījies, tad viņa pie savas padomē, tad es tam gan noticēšu. Пришло несколько дней и пришел начальник полиции на работу. Un pēc dažām dienām atnāk policijas priekšnieks pie viņas uz darbu. И первое, что он сделал, он подошел к ней и спросил, как ее жизнь. Un pirmo, ko viņš izdarīja, viņš piegāja pie viņas un jautāja, kā iet tev pa dzīvi. И она говорит: «Я не живу своим мужем». Viņa sacīja, ka es ar savu vīru nedzīvoju. И он говорит: «Почему?». Un viņš jautā, kāpēc? Он приходил к нам в полицию. Viņš bija atnācis pie mums policiju. Он проповедовал нам Евангелие. Viņš mums sludināja evaņģēliju. Мы испытали его. Mēs tā kā pārbaudījām viņu. Он другой человек. Viņš tiešām ir pavisam cits cilvēks. Он помогает таким, как был когда-то. Viņš palīdz tādiem, kāds viņš pats agrāk bija. Слушай, ты неразумный, что с ним не живёшь. Tu dari kļūdu, tas ir nesaprātīgi, ka tu nedzīvo ar viņu kopā. Ты будешь счастливая с ним. Tu būsi laimīga, ja tu būsi kopā ar viņu. И она тогда поняла. Un tad viņa saprata. Что то, что она подумала, исполнилось. Ko viņa bija iepriekš padomājusi, tas ir tagad piepildījies. Я в это время служил в центре реабилитации служителя. Tajā laikā es jau biju kalpotājs rehabilitācijas centrā. И одной из ночей я услышал, как Бог мне сказал. Un vienā no naktīm, kad es lūdzu, es dzirdēju Dieva balsi. Сынок мой, я услышал молитву твою. Mans dēls, es esmu dzirdējis tavu lūkšanu. И принял. Un esmu to pieņēmis. И я понял в своём сердце. Un es sapratu savā sirdī. Что он её сердце расположил ко мне. Ka viņš viņas sirdi ir vērsis uz mani. И я понял, что Бог мне сказал ехать, и уже всё хорошо. Un es sapratu, ka tas ir tā kā signāls no Dieva, ka tagad tu vari braukt, ka viss ir sakārtots. До этого времени, когда я приезжал, и глаза, я видел там зло. Un līdz tam, kad es pie viņas braucu, es vienmēr katru reizi, kad atbraucu, es redzēju viņas dusmīgās acis. Непринятие ко мне и нежелание. Ka viņa mani nepieņem, viņai nav vēlēšanās vispār būt kopā ar mani. Я видел глаза, которые очень чужие и далекие. Es redzēju tās acis, kuras ir tik atsvešinājušās un tik tālu no manis. Но тот день, когда я приехал. Bet tanī dienā, kad es atbraucu. Я увидел эти глаза. Es ieraudzīju tās acis. Наполненные добром и любовью. Ir piepildīts ar labestību un mīlestību.
Мой дух тогда очень радовался. Mans gars tajā laikā ļoti priecājās. Я тогда плакал. Es raudāju. Бог, как ты так все можешь сделать? Es jautāju, Dievs, kā tu tā spēj visu izdarīt? Единственное, что я сказал, ну что, будем жить? Ну, vienīgais, ko es viņai sacīju, ну ko, dzīvosim? Она говорит, конечно. Viņa saka, ну, protams. Давай, снимай квартиру, и мы будем tad жить. Tad īrē dzīvokli, ну, dzīvosim tad. Аллилуйя. Я прославил Бога. Un es pateicos Dievam. Что Бог, ka Dievs, все может. Viņš spēj visu. Пусть он всем нам поможет довериться ему. Lai viņš visiem no mums palīdz uzticēties viņam. Но время проводить с ним. Bet tomēr svarīgi ir pavadīt laiku ar viņu. Мало того, что мы верим, что Бог может все. Maz ir tas, ka mēs ticam, ka Dievs spēj visu. Мало надеяться на то, что все будет хорошо. Maz ir cerēt uz to, ka viss būs labi. Нужно проводить время с Богом. Ir jāpavada laiks ar Dievu. Чтобы убедиться, lai varētu būt pārliecināts, и одержать от него обещание, un saņemt no viņa apsolījums, одержать от него слово, un saņemt no viņa vārdu, который принесет мне веру и действие, kurš atnesīs man ticību un darbību. В слове его есть правильные шаги. Dieva vārdā ir pareizi soļi. Что нужно делать, чтобы это обещание дождаться? Kas ir jādara, lai šo te apsolījumu mēs varētu saņemt? Проводите время с Богом. Pavadiet laiku ar Dievu. И вы будете находиться во свете. Jūs tad atradīsieties gaismā. И будете слышать голос его. Un dzirdēsiet viņa balsi. И познаете волю его. Un iepazīsiet viņa gribu. И сделаете многое. Un izdarīsiet daudz. Что Бог хочет сделать через нас. Ko Dievs grib izdarīt caur jums. Jūs, если у тебя семейные проблемы. Tāpēc, ja tev ir ģimenes problēmas. Если Бог привел тебя к себе. Ja tevi Dievs ir aicinājis pie sevis. И у тебя разрушенная семья. Un tev, iespējams, ir tā kā sadalījusies šī ģimene. Послушай. Paklausies. Верь. Tic. И ты увидишь Божью славу. Un tu redzēsi Dieva brīnums, Dieva godību. Pavadi ar viņu laiku. И он поможет вас соединить семью. Un viņš palīdzēs, lai tavā ģimenē būtu vienotība. И другие люди уверуют. Un citi cilvēki ticēs. Видя на твою жизнь и на твое поведение. Redzot tavu dzīvi, redzot to, kā tu rīkojies. Ты многим будешь примером. Tu daudziem būsi par piemēru. Что Бог сегодня делает. Ko Dievs šodien dara. Slava Jēzus Kristum. Slava Jēzum Kristum. Amin. Lai Dievs svētī katru no jums, turieties pie šīs patiesības, ka mums ir jābūt savienībā ar viņu un ka viņš būs arī darītājs. Мы живем женой. Mēs dzīvojam tagad kopā ar sievu. У меня трое детей. Man ir trīs bērni. И мы очень счастливы. Un mēs esam ļoti laimīgi. Моя жена уверовала. Mana sieva ir ticīga. Играет на гитаре и поет. Viņa spēlē uz ģitāras, viņa dzied. А больше всего. Un vairāk par visu. Терпит, любит и несет меня. Un viņa pacieš mani, viņa mani mīl un mēs ejam kopā. Поездки разные. Mēs braucam visur, kopā kalpojam. И я благодарю Бога за жену. Esam ļoti pateicīgs Она par savu понимает. Sievu. Ka viņa mani saprot, viņa mani svētī. Слушайте, она меня сделала счастливым. Un viņa padarījusi ir mani laimīgu. Neatpuskajte. Tāpēc neatlaidiet. Molitēs. Lūdziet. И живите вместе. Un dzīvojiet kopā. Amin. Lai Dievs svētī. Visu labu.